tas, ko mums sarījums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstīts Jānis 5. Pēc tam bija jūdu svēta, un Jēzus nogājus Jeruzalemē. Jeruzalemē pie abiem vārtiem ir telpa, kuru ebrejs ir sauc Bēdza ar piecām kolonām. Tajās gulēja daudz nevis, aku, dizni, izkalpi, kas gaidīja uz ūdens kustēšanos. Brīžiem kunga eņģelis nolaidās un ūdeni sakustināja. Kurš tad pirmais iekāpa ūdenī pēc tās sakustēšanās, tas kļuva vesels, lai arī kāda slimība tam būtu bijusi. Tur bija kāds vīrs, kurš bija nevesels jau 38 gadus. Jēzus redzēdams viņu gulošu un zinādams, kādā stāvoklī viņš ir ilgu laiku, tam jautāja, vai tu gribi kļūt vesels. Slimais viņam atbildēja, kungs, man nav cilvēku, kurš man ienest ūdenī, kad tas tiek sakustināts, bet kamēr es tur nokūstu pats, cits nokāp pirms manas. Jēzus viņam sacīja, celies, ņem savu gultu un staigā. Un tūdaļ šis cilvēks kļūtu vesels un ņēma savu gultu un staigāja, bet todien bija sāks. Tā kā evaņģēlijas. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā tu mums esi pulcinājis kopā ar tavu vārdu. Mēs lūdzam, ka mums atver mūsu sirds un mūsu prātus iepatim taviem vārdiem. Jo tava vārda bija, ir, būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Lasot šodienas pārdomu tekstu, sacerējos uzsaukumu kādai teātrizrādei, kuru biju apmeklējis bērnībā. Gaidīšanas svēta. Kādā jums atcerās? Internetā atrada, ka tā ir dramaturga Paula Putniņa Luga, kuru 1981. Gadā Jaunpils teātrī iestudēja režisors Adolfs Šapīro. Godīgi sakot, no pašas izrādes neatskos vairs neko. Kā vienīgi vispārējo noskaņu. Visi kaut ko gaidīja. Un šo gaidīšanu centās padarīt tādu gaišu un priecīgu. Jaunās derības stāstā svētku noskaņas nav. Šeit gaidīšana drīzāk tiek aprakstīta tādā traģiskā un vienlaikus nedaudz ironiskā veidā. Neveselie, jeb burtiski tulkojot vājinieki, gaida uz ūdens kustēšanos. Klīst nostāsti, ka Bēdzats dīķu ūdeņus ik pa laikam sakustino Dieva eņģelis, un kurš tad pirmais iekāpšot šajā samutuļotajā ūdenī, kļūšot vesels no visām kaitēm. Tā nu visi gaida šo brīnumu. Tā ironija ir tajā, ka viena daļa no gaidītājiem ir akli. Pat ja zina virzienu, viņi neredz ceļu, neredz konkrētos šķēršļus, kas būtu jāpārvar, lai pietiekami ātri varētu nokļūt pie ūdens. Citi savukārt ir tizli, viņiem nav spēka paiet, kājas neklaus. Vēl citi izkaltuši, sažuvuši, sastinguši, vispār nespējīgi pakustēt. Citiem vārdiem, viņiem visiem ūdens sakustināšana pati par sevi vēl neko nedod. Brīdis, kad ūdens negaidīts sāk mutuļot, drīzāk ir tāds starta šāviens sacensībās, kurā neviens no viņiem nav spējīgs uzvarēt. Gadiem ilgi, gaidot uz brīnumu, kurš viņu dzīvēs tā arī nerealizējās, viņi bija kļuvuši par profesionāliem
gaidītājiem. Tie nebija gaidīšanas svētki, tas bija viņu gaidīšanas darbs. Un katram noteikti bija savs stāsts, katram sava traģēdija un savi skaidrojumi, kādēļ viņu dzīvēs tā arī nekas līdz šim nav mainījies. Gluži kā tam vīram, kurš jau 38 gadus, gluži nespēcīgs, gulēja netālu no dīķa, un kuram klāt pienākušais Jēzus negaidīt pajautāja, vai tu gribi kļūt vesels? Varētu domāt, ka tas ir tāds retorisks jautājums, uz kuru pat varētu neatbildēt, kā vien zīmīgi paskatīties un nopūsties ar domu, nu tu nu gan uzdod dīvainus jautājumus. Protams, ka gribu. Taču slimā vīra atbilde liecina, ka Jēzus jautājums ir daudz dziļāks un konkrētāks, nekā sākumā varētu likties. Jo slimais vīrs neatbild, nedz ar nepārprotamu skatienu vai nopūtu, nedz ar skaidru, jā, tā vietā viņš sāk skaidroties, ka viņam nav neviena palīga, ka kamēr viņš tiek līdz sakustinātajiem ūdenim, kāds jau ir aizsteidzies priekšā, citiem vārdiem viņš aizvien nav vesels tādēļ, ka ir ārējo apstākļu upuris. Vai mēs kaut uz mirkli varētu pieļaut iespēju, ka šis cilvēks visu šos gadus varbūt tā arī nemaz nav vēlējies tapt vesels. Pirms noraidīt šādu šķietami ķecerīgu domu, pamanīsim pašā stāstā kādu mājienu, kas aicina šo situāciju papētīt nedaudz tuvāk. Proti, tiek sacīts, ka vīrs bija nevesels 38 gadus. Mēs zinām, ka skaitļi Bībelē vienmēr kaut ko nozīmē. Tie nekad neparādās vienkārši ikdienišķā prozaiskā kontekstā. Tie ir vai kādi simboli, kuru uzdevums ir izteikt kādus dziļākus realitātes aspektus, vai arī tie norāda uz šiem simboliem, atgādina par tiem. Vai ir vēl kāda vieta Bībelē, kur parādās skaitlis 38? Šis gan ir retorisks jautājums. Jā, tāda vieta ir. Viena vienīga. Tikai viena. Mozus apraksta Izraēla tautas piedzīvojumus un pārdzīvojumus kopš iziešanas no Ēģiptes, līdz pat ieiešanai apsolītajā zemē. Un vienā brīdī viņš saka, laiks no tā brīža, kad mēs devāmies ceļā no Kadēš Barnējas, līdz kamēr pārcēlāmies Zeredas upei, bija 38 gadi. Mēs esam pieraduši runāt par iziešanu no Ēģiptes par šo laika posmu, kā par 40 gadu ilgu maldīšanos tuksnesī. Taču mēs reti kad esam pievērsuši uzmanību tam, ka izrēlieši pēc 2 gadu klaiņošanas jau bija nonākuši pie apsolītās zemes robežām. Toreiz Dievs viņiem teica, ejiet, zeme ir jūs, dzīvojiet tajā, baudiet tās augļus. Taču droši paliek droši, tauta nolēma iesūtīt tur kādus izlūkus. Mozus piekrit. Dodieties uz Negebu un kāpiet kalnienē, tad apskatiet to zemi, kāda tā ir un kāda ļaudis tur dzīvo. Stipri vai vāji, un vai to ir maz vai daudz, vai zeme, kur tie mīt, ir laba vai slikta,
Un kādas ir pilsētas, kur tie mīt, vai tās ir tikai nometnes, vai tām ir arī nocietinājumi, un vai tā zeme ir lekna vai liesa, vai tur ir koki vai nav. Saņemieties, atnesiet kādus no tās zemes augļiem. Pēc 40 dienām viņi atgriezās no zemes izlūkošanas. Mēs aizgājām uz zemi, kur tu mūs sūtīji. Tur plūst piens un medus, un tā ir auglīga. Taču tauta, kas mīt tanī zemē, ir stipra, un pilsētas ir nocietinātas un jo lielas. Un tie, kas bija gājuši izlūkot, stāstīja Izraēla dēliem melus par to zemi. Tā zeme, kurai mēs gājām cauri, lai to izlūkotu, ir zeme, kas aprī savus iemītniekus. Un visi ļaudis, ko mēs tur redzējām, ir diženi vīri. Tur mēs redzējām milžus, Anāka dēlus no milžu dzimuma. Mums likās, ka mēs esam sienāži, un tādi mēs likāmies arī viņiem. Nu, liek piebilst, ka sākās milzu jezga. Visa sapulce sāka brēkt, tauta raudāja visu nakti. Visi Izraēla dēli kurnēja pret Mozu un Āronu, visa sapulce viņiem teica, kaut mēs būtu miruši Ēģiptes zemē, kaut mēs būtu miruši šajā tuksnesī. Kādēļ kungs ved mūsu uz zemi, kur mums būs jākrīt no zobena? Mūsu sievas un mazuļi kļūs par ļaupījumu. Vai mums nebūtu labāk atgriezties Ēģiptē? Un viņi teica cits citam, izvēlēsim sev vadoni un atgriezīsimies Ēģiptē. Mūzus vēlāk šo visu pārstāstīdams sacīja, tad es jums teicu, netrīciet un nebaidieties no viņiem. Kungs jūsu Dievs jums iet pa priekšu. Viņš par jums cīnīsies tieši tāpat kā Ēģiptē jūsu acu priekšā. Un tuksnesī, tu pats redzēji, Kungs tavs Dievs tevi nesa, kā tēvs nes savu dēlu, visu ceļu, kas jums bija jāiet, līdz nonācāt šeit. Un pat tad jūs nesat ticējuši kungam savam Dievam. Īsi sakot, izrēlieši nobijās. Viņi stāvēja uz apsolītās zemes sliekšņa, bet nespēja uzticēties Dievam, ka apsolījums ir tā vērts, ka kopā ar viņu viss izdosies, tāpat kā bija izdevies līdz šim. Un rezultātā izrēlieši staigāja pa tuksnesi vēl 38 gadus. Līdz nomira tā paudze, kas bija dzimusi verdzībā, kurai nepietika drosmes uzsākt jaunu brīvu dzīvi, kas tā arī nekad nepārstāja domāt par vecajiem labajiem laikiem, par Ēģiptes gaļas podiem. Ko šis vecās derības stāsts mums pasaka par neveselo vīru šeit dīķi priekšā, kurš neparastā kārtā bija bez spēka tieši tikpat ilgi, cik izredzētā tauta bija klejojusi pa tuksnesi, pēc tam, kad neuzdrošinājās ieiet apsolītajā zemē. Kur viņš bija pazaudējis savu spēku, savu drosmi, savu uzticēšanos Dievam? Kas bija tā viņa verdzība, kas bija salauzusi viņa brīvo garu, padarījusi viņu par nedrošu un bailīgu. Kas bija tie traģiskie notikumi viņa dzīvē, kas bija padarījuši viņu par profesionālu gaidītāju, par profesionālu upuri? Viņam bija savs pamatots, varbūt arī ērts, skaidrojums. Man nav cilvēka, kurš man ienest ūdenī. Viņš bija aizmirsis Mozus atgādinājumu, ka toreiz izkaltušajā tuksnesī
Dievs pats nes savu tautu, kā tēvs nes savu dēlu. Proti, neveselais vīrs dzīvoja ar ticību un pārliecību, ka ir viens. Nav neviena, kas varētu palīdzēt, ka ir pilnīgi viens šajā pasaulē. Gluži kā toreiz izmisusī tauta bija pilnīgi pārliecināta, ka Dievs viņus ir izvedis tuksnesī nomaitāšanai. Toreiz tuksnesī bija jāpaiet pietiekam ilgam laikam, lai nomirtu vesela paudze, kura neticēja, neusticējās, kurnēja, dumpojās, jo ļaudis domāja, ka paši ir gudrāki par Dievu, ka paši spēja novērtēt situāciju, pieņemt pareizos lēmumus. Tā arī neveselā vīra dzīvē. Visticamāk bija jāpaiet pietiekami ilgam laikam, lai viņā nomirtu, iznīktu visas tās domas, tās balsis, tās pārliecības, kuras viņam neļāva uzticēties Dievam, kuras centās viņam iestāstīt, ka viņš pats ir pietiekami gudrs un spējīgs novērtēt iespējamos riskus. Daudzus gadus viņš bija cilvēks, kurš neuzdrošinājās. Līdz kādu dienu viņš sastapa Jēzu. Tas izrādījās ilgi gaidītais Dieva eņģelis. Tikai šoreiz Dieva sūtnis sakustināja nevis kādus ārējos dīķa ūdeņus, bet sakustināja kaut ko neveselā vīra sirdī, uzdodams it kā vienkāršu jautājumu. Vai tu gribi kļūt vesels? Vai tu tiešām gribi kļūt vesels? Jā, bet man nav neviena cilvēka, kas man ienest ūdenī. Un šajā mirklī es pavisam mierīgi var iedomāties, kā Jēzus aizstiepj šo vīru līdz dīķim, iemet viņu tajā un saka, celies, ņem savu gultu un staigā. Pietiks gulēt. Pietiks te vaimanāt un fantazēt. Tu varbūt esi aizmirsis, bet visu tavu mūžu, kungs tavs Dievs tevi nesa, kā tēvs nes savu dēlu. Beidz aizbildināties. Dieva apsolījums ir lielāks par tavām bailēm. Viņa žēlastība ir lielāka par tavu izmisumu. Viņa labvēlība ir lielāka par tavu nedrošību. Savā tuksnesī tu esi pavadījis pietiekami ilgu laiku. Celies, ej! Dievs un dzīve tevi gaida. Ienesa Jēzus neveselo vīru ūdenī vai nē, nav svarīgi. Svarīgi ir tas, ka šī īsā sastapšanās patiešām sakustināja vīra sirdi. Un viņš beidzot sajūta sev līdzās cilvēku, kurš ir patiesi ieinteresēts viņa liktenī. Kurš tajā brīdī pārnestā nozīmē ir pacēlis viņu uz savām rokām, lai palīdzētu viņam atgūt ticību sev un Dievam, lai palīdzētu nostāties uz savām kājām, lai palīdzētu atgūt spēku. Šie abi stāsti, vecās derības un jaunās derības, šie abi stāsti, es ceru, liek mums domāt, protams, pašiem par sevi, par savu dzīvi. Kas ir katra mūsu tuksnesis, kurā mēs pavadām savu dzīvi? Kas mūs tajā ir iedzinis? No kā mēs esam centušies izvairīties, izbēgt, no kādām šķietamām briesmām esam gribējuši sev pasargāt. Kas ir tas mūsu dzīvē, kas mums ir licies tik milzīgs un nepārvarams, no kura būtu jābēg atpakaļ tuksnesī? Vai nav pienācis laiks šo tuksnesi pamest,
un beidzot uzticēties Dieva radošajai un ziedinošajai klātbūtnei savā dzīvē. Kas ir tie mūsu pamatotie un ērtie skaidrojumi, kādēļ mēs aizvien guļam un gaidām uz ūdens kustēšanos, no kuras tāpat nekādas jēgas nebūs, un mēs to labi zinām? Jā, visām mūsu bailēm, nedrošībām, visām mūsu šausmu fantāzijām pretī var likt tikai vienu vēsti. Dievs ir mīlestība. Dievam ir labs prāts pie mūsu dzīves. Viņš aizvien arī šajā brīdī ikvienu no mums nes uz savām rokām. Vai tas ir daudz, vai maz, vai ar to pietiek? To zinām tikai katrs mēs pats. Bet nekā cita Dievam, ko piedāvāt nav. Un viņš pacietīgi gaidīs. Viņš pacietīgi gaidīs, līdz mums ar to pietiks. Un kad tas notiks, tā diena būs sabats. Tā būs īsta atpūta un atpestīšana. Āmen.